Re, viss ēters ir te! Cik bieži mums sanāk aizdomāties, ka tās liekās mantas vai varbūt svētko saņemtās nevajadzīgās dāvanas, kā mēs to saucam, kas mājās tikai vietu aizņem, varētu būt lieta noderīgas kādam citam, kuram pašam nav iespēju tādas iegādāt. To mudina atcerēties labdarības veikali otrā elpa. Diendienā jau kopš 2009. Gada darbojoties kā sociālais uzņēmums, tas šomēnes aicina ziedot, liekās mantas, nogādājot tās uz otro telpu ar pakumātu starpniecību. Vairāk mēs jautāsim uzņēmumu vadītāju Eleonārai Beržinskai. Jā. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Iespēja pārskatīt savus skapjus un tās neveiksmīgās dāvanas, ja, tas droši vien ir vērts skaļāk par to parunāt, jo kādam tās tiešām varbūt pat kā ēst vajadzīgas un noderīgas. Bet jūs vērojam, cik mūsu sabiedrībā ir attīstīta apziņa, nu, ka tas, kas pašam neder, varbūt kādam citam, jau tagad varbūt noderīgs un ir vērts. Ir vērts spērt šo soli. Patiesībā pēdējo gadu laikā šī kultūra, ziedošanas kultūra Latvijā attīstās, un cilvēki arvien vairāk aizdomājas par to, ko darīt ar nevajadzīgām mantām, un tad meklē, kur viņas nodot, lai viņas neaiziet uz udumā. Cik daudz jūs jūtat, teiksim, paši no otrās elpas puses, vai tas pieteikumu, nu, turpat pieteikums nav vajadzīgs, tur vienkārši var doties pie jums un kaut ko vērtīgu aiznest. Cik daudz šī interese ir kāpusi? Viņa kā pakāpeniski. Jā, cilvēki zvana, interesējas, prasa, ko var nodot, kas varētu būt noderīgs cilvēkiem, jo mēs nododam dažādām organizācijām, sociāliem dienestiem, patversmēm un tā skaitā arī dzīvnieku patversmēm. Kā jūs to sadalāt, es tieši gribēju vaicāt? Jums pašiem ir savi veikali, kuros tās mantas arī var tikt sašķirotas un tālāk nodotas arī citām organizācijām? Mēs nododam arī citām organizācijām. Tieši tā maza daļa nonāk mūsu veikalos, lai mēs varētu arī finansiāli atbalstīt mūsu labdarības projektus, bet patiesībā lielākā daļa mantu nonāk tieši organizācijām, kas sadala vietējiem iedzīvotājiem. Jā, starp citu, kā ir tieši ar otrās elpas veikaliem? Vai tās ir vietas, kur pārdod dažādas mantas par zemākām cenām? Vai kā? Tā arī ir. Mēs liekam zemākas cenas, varbūt nekā tā preci maksātu jauna. Un tas arī ir veids, kā mēs varam atbalstīt mūsu iedzīvotājus. Jā, bet nu, ko tad var ziedot? Ko var aiznest? Kur pieņems kādot? Var aiznest gan, mums ir... Pieņemšanas vietas gan Rīgā, gan Liepājā. Janvāra garumā varēs nosūtīt mums arī ar pakumāta ziedojumus bez maksas. Un ko var ziedot? Var ziedot gan apģērbus, gan apavus, gan bērnu, gan pieaugušo. Galvenais nosacījums būtu, lai tās lietas vēl joprojām būtu lietojums, lai viņas būtu bez kaut kādiem būtiskiem defektiem. Var ziedot arī traukus, grāmatas, kaut kādas atdzīves priekšmetus, bērnu rotaļlietas. Visu, kas mājās ir pieejams, patiesībā var ziedot, jo tas arī kādam citam var būt ļoti noderīgs. Diezgan plašs spektrs. Jā, galvenais, protams, lai šī lieta ir, kā jūs teicāt, derīga, nav pārlieku nolietota vai teiksim, defektīva. Ja? Jā. Tad, un, protams, arī, no, ja tās ir drēbes, tad nu, tīrā veidā. Tieši tā. Jā. Par šo akciju, cik ilgu laiku tā speciālā akcija ir attālināto iespēju jums sūtīt šīs mantas? Šī akcija šobrīd ir paredzēta uz janvāri, un mēs paskatīsimies, kāda ir cilvēka atsaucība, jo mūsu ziedotāji bieži vien mums zvana vai raksta un interesējās par iespējām nodot mums mantas arī ārpus Rīgas un Liepājas, kur mums ir pieņemšanas punkti. Jūs jau minējāt, ka jūs arī nododat citām labdarības organizācijām saņemtās mantas. Kas tās ir par organizācijām? Kā jūs tās izvēlaties? Mums šo gadu garumā ir izveidojusies sadarbība ar vairākām organizācijām, bet mēs atbalstām tās organizācijas, kuras palīdz vietējais kopienas iedzīvotājiem, tā skaitā sociālie atbalsta centri, kā es jau minēju, patversmes, daudz bērnu ģimeņu, organizācijas, kas palīdz varbūt mazāk aizsargātiem mūsu Latvijas iedzīvotājiem, kā arī mēs dodam dažādas mantas tieši uz radošajām darbnīcām, kad tiek pārstrādātas mantas, un no vienas mantas, kas varbūt vairs nav lietojama, tiek veidots kaut kas cits, ko var atkal izmantot. Vai ir jums kaut kādi informatīvi apkopojumi, kas ir tās mantas, ko vairāk vai vislabāk novērtē? Nu, vai šīs organizācijas, vai cilvēki, kas nāk uz veikali, vai nu, jebkādā veidā. Un kāda savukārt ir tās mantas, ko visbiežāk jūs saņemat? Nu, vai tas viduspunkts, vai tas vajadzības un iespējas satiekas? Jo jūs tomēr savu veidu biržu esat, kas palīdz mantām un cilvēkiem satikties.
Vienmēr ir aktuāls apģērbu un apavu jautājums, ir īpaši ziemas sezonā. Tie ir silti apģērbi, silti apavi, jo, kā mēs zinām, tie maksā lielāku naudu varbūt, un tad tiem cilvēkiem, kuram tā rocība ir mazāka, viņiem tas šīs ir ļoti aktuāli. Pavisam īsi, sociālās uzņēmējdarbības projekta īstenošana Latvijā. Cik sarežģīti, vai tomēr nebūtu netik sarežģīti, ja vienkārši visu dara pēc noteikumiem ir? Ir savi izaicinājumi, es tā teiktu, bet ar visu var